Re, viss ēters ir te! Un turpinām sekot, kā tiek izvērtēti rupjie pārkāpumi Rīgas brīvostā. Izrādās, ne tikai valsts kontrolē un konkurences padomē, bet arī Saeimas deputātiem nav skaidrs, kurš un kā varētu saukt pie atbildības brīvostas vadību par jaunāko no daudziem pārkāpumiem. Proti, šoreiz par neliederīgi iztērēto vairāk nekā miljonu eiro. Vairāk stāstot Dita Krenberga. Lai apspriestu Rīgas brīvostas rīcību, šodien šeit uz Saeimas namu tika aicināti pārstāvi gan no pašas brīvostas, gan no iesaistītajām ministrijām, arī no valsts kontrolas un konkurences padomes. Kas notiek Rīgas brīvostā? Kāpēc ir tāds nihilisms? Ja? Kāpēc vienkārši neņem vērā neko ieteikumus? Tādi jautājumi skanēja vairāk kārt pēc tam, kad vēlreiz tika uzskaitīti brīvostas pārkāpumi. Kā jau stāstījām, vairāku gadu laikā stūrgalvīgi paliekot pie sava, Rīgas brīvosta neņēma vērā finanšu un likumības uzraugu prasību, pārtraukt ļaunprātīgi izmantot savu dominējošo stāvokli ostas vēlkoņu pakalpojumos. Tagad soda naudās viens samaksāt vairāk nekā 800 tūkstoši, bet juridiskajos pakalpojumos vēl vairāk nekā 200 tūkstoši. Sēdes vadītāja Alekseja Loskutova jautājumu, vai ostas amatpersonu rīcība esot izvērtēta, ostas pārstāvis Artis Stūts, kas šķitās nesaprotam. Sakarā ar ko? Vai ir pieņemts lēmums par kādas personas sodīšanu? Nē, nav pieņemts lēmums. Stuckas kungs, sakiet, jūs esat kādā partijā šobrīd? Jā. Es nedzirdēju. Jā. Kurā? Zaļā. Zaļā, jā, jā? Labi. Tas, kas notiek brīvostā, tas ir nihilisms augstākajā mērā Rīgas brīvostā. Proti brīvdienās, staigājot pa parku, redzēju, ka Loginovs parko savu vai mēģina nolikt savu... Kā saucās tas visdārgākais? Tas uz pasaules. Maibachs, jā, savu Maibachu. Tur brīvostas pagrabā, garāžā. Tur viņš tur arī viss pārējos savus spēkratus. Kur nav lētāk par 100 tūkstoši eiro. Un jūs man nestāstiet brīvostas pārstāv, ka jūs to nezināt. Aicinājumu izvērtēt ostas pārvaldnieka Leonīda Loginova atbildība ir skanējuši jau daudz kārt. Atbildība būtu jāprasa arī no brīvostas valdes. Tajā ir Rīgas domas pārstāvi Andris Ameriks, Nils Ušakovs, Vadims Baraņiks, Mihails Kameņeckis un no ministrijām Jānis Baiks, Baiba Bāne, Baiba Broka un Artis Stucka. Lai valdes rīcību izvērtē satiksmes ministrs Zaizemnieks Ulds Augūs, tāds bija valsts kontrolas ieteikums, bet tas tika skaļi apstrīdēts, jo likumi to neparedzot. Ko drīkst un ko nedrīkst darīt satiksmes ministrs vai satiksmes ministrija, tad tur nav teikts ne vārda, ko viņš varētu drīkstēt attiecībā pret valdi. Pārkāpumi ir konstatēti, milzīgas zaudējumi ir radīti Rīgas brīvostai, milzīgas summas tātad bija jāmaksā un kas par to atbildēs, lai tādas lietas neatkārtojas. Jo ja mēs pieļausim kaut kādas izņēmumus atlaides publiskām personām, tad ko mēs varam prasīt no privātu uzņēmējiem? Vienīgais veids, kā nomainīt brīvostas vadību, esot tikai likuma grozījumi, kur Rīgas domē tiktu atņemta noteicošā loma ostām. Tiesa gan, neviens neatzīst, ka būtu gatavs tādu projektu iesniegt. Es nepretendēju uz lielu zinātāju ostas darbības jautājumus, tāpēc man būtu jādiskutē ar kolēģiem, vai ir nepieciešams jauns likums, vai pietiek tikai mainīt par šo pārstāvību. Bet pagaidām nolemts vien uzdot savu vainu izvērtēt brīvostai pašai. Tas jāizdara līdz 1. jūlijam, bet tad Saeimā būs jau brīvdienu laiks. Dita Krenberga, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.